No ko sveiciens visiem apakaļ manā kanālā. Beidzot man atkal jauns video. Un šis video būs par to, kā es laboju savu mašīnu. Beidzot, ja es ar to gribēju izdarīt sen, bet vienkārši tam nav laika. Tā kā beidzot ir laiks, jo ir tā kā lieldienas, un es prasīju, vai es drīkstu tā kā lieldienu brīvdienās nākt šeit un kaut ko darīt savai mašīnai. Un jā, atļauju, tā kā es beidzot kaut ko daru savai mašīnai. Tā kā šis video būs par to. Un pirms jūs sākāt skatīties, kā jau zināt, IES maks ir 3, 3, 3, 3, 3, 3, links apraksē. Tagad es jau parādīšu, ko es jau esmu izdarījis mašīnai. Tā kā, nu, viņa jau ir pusi izrādīta, un jā, skats ir lūk šāds. Tā tūlītās. Skats ir lūk šāds. Un es uzreiz jau varu jums parādīt. Es neesmu kā cita, kas slēpjas katras sīkums, katras sūdes, un es jums parādīšu, kā konkrēti ir. Jūs redzat, kāds ir šīs durvis, un es viņus pagaidām salabošu, kāds viņus ir. Protams, ka tev ir jātie rūs, lai viņus vēl bišķi ilgāk izvilkt. Bet pagaidām es vienkārši aizšpakelēšu ar stīkas šķiedrišu špakteli šķiros ten, un pēc tam ar metālu apavirs. Bet nu viņus ilgi neizvilks, un tieši tas pats arī ir ap priekšējām durvīm. Lūk, šādi. Tas ir šīs puses durvis, bet es varu dēlēt, ka tajā pusē ir tas pats. Tā kā tā, jā, katra gadījumā, ja kādam ir piedāvājumā tiešām labas universāļa durvis, droši vien viss četras, jūs varat man droši uzrakstīt, jo man vajag, jo šitās neizvilks, jo tas ir 100 punkti. Nu, es esmu tā domāju, es nezinu, cik te labi būtu jāsalabo, lai viņas tur normāli izvilk, tāpat tās man vienkārši negribas kaut kādiem šķiļiem ten. Un, reko arī šeit, viena kabata ir sūdīga, saucamā kabata, kur spārnam skrūs ir, kur te ieklāt. Šī puse būs jāmētina, otra, cik izskatās, ir normāla. Šeit sliešņa puse, šī arī ļoti laba, viss atkarīgs vēl. Bet šitā gan nav laba, jo šitā vieta viss pagājus arī ir uz augšu. Līdz ar to man šeit bija ārā bukte, tajā pusē tas pats. Tā kā jā, šitā puse, tie kaut kas ir metrinās, vai kur šitā puse man būs jāgriež ārā. Un jātais jauna, arī kur tālu šajā maliņā arī ir caurumiņš. Un esmu arī izgriezis aizmugurējo arku, jo es likšu Felonija body kitu, un tam body kitam tieši vajag izgriezt arku, jo es arī mašīnu likšu maksimāli zem sēdināšu. Un jā, līdz ar to ritenis arī vietā body kit, jo body kits plats, viņš būs uz āru. Tas ritenis būs kaut kur šeit laikam, jā. Un es būtu body kits abūs uz āru, ja es būtu atsaist oriģinālo arku, kā jau daudz zina. Viņš būtu vienkārši sēdējis uz arku, tas ritenis. Un riepa daudātos, tikai kaut ko tā. Un bagažnieks arī būs jāmaina. Šeit ir smuks caurums, kur arī viss ir norūsējis, un šitās vietiņas, kur pēc ir numurs, arī viss ir norūsējis. Tā kā man vajag ir bagāžnieki, kā arī man ir bagāžnieks, rakstiet. Un jā, salons arī pagaidām viss ir izņemts ārā. Es ņemšu arī ārā tepiķu, tur zem tepiķu arī 100 punktu būs rūsa, kā jau vienmēr, jo tur arī tieši pie kājām ir mitras, vēl aizvien tas tepiķīts pēc ziemas. Un ir kur šeit arī, kur bāka ir bijusi, apušai te ir bāka, tie arī bijusi kaut tie mastiki visu, bet te viss bija zemē. Tas zem kaut kā sajiet augšā ir visas bāks, un te viss arī jau norūsējis. Tie neko nemetinās, pēc tam tas kārtīgi iztīrīs un sasmērēs ar mastiku pret rūsas un koģišu apakaļ ar mastiku pa virsi. Katrai gadījumā metināt būs ko. Tas ir skaidrs tā ir žurka vēl palielam. Latvijā ir tīpaši žurkas visas gandrīz tādas ir. Protams, ka ir arī labi eksemplāri, bet no tas ir diezgan reti. Tikko parādīšu arī otrs tur. Nu šeit tā kabata ir tāda, nu viņa arī ir sūdīga, nu viņa nav caurumā, bet nu viņa ir sūdīga. Es pat varbūt metināšu uzreiz, nu es katrā gadījumā gribētu to izdarīt. Es negribu tīrīt tādu rūsu. Tieši uz pats šitā vieta pagājuši uz augšu un parādīšu bukti. Šajā pusē vēl nekas nav labots. Kur var redzēt uz augšu vienkārši, šis būs kaut kāda trūba jāieliek, arī jālot uz leju, lai viņš atiet apakaļ kaut cik. Un šis jāpasit lejā. Un te tiešā patās ir, ko jau viņam bijis metināts, un šitā visu pusi arī līdz šeit nebūs, ja viņam metina jauna.
es esmu jau saģērbies, tikko beidzu strādāt ar mašīnu. Un progress tāds, kad šajā pusē ir daudz maz jau gatavu, izņemot priekšējā duru, tā var nav apstrunuti par sagatavot. Bet rekur aizmugurē jau ir gatava gruntēšanai, visi sašputelēts un gatavs gruntēšanai. Jā, un tur bija būtīti vien. Ko esam mēs sākumā nezināju, ka sāk ņemt ar ēvēl taisno, tad tur tikai paman, ka tā vajag neslīpējās. Tad arī tu paman, kur bija bedrī, bet šeit bedrīšanā. Tie kārtē tikai sālabotās trakās rūsas. Un jā, atgādināšu vēlreiz, kad es meklēju labas, tā kā tiešām labas durvis priekš un versāļa. Tā kā, ja jums ir kaut kas piedāvājumā, rakstiet, un tāpat tās man arī vajag bagažnē, kā jau minēju. Jo viņš ir vēl traģiskāks kā durvis, un izgaidz arī šajā pusē ārkajā. Tā kā, nu, tas arī būs viss šie video. Kad būs nākušies video, kāds jau droši vien jautās kaut kad, varbūt ne uzreiz, varbūt pēc laicīņa, kā jau parasti ir, kad uzreiz, kad ir nekas nav, tad jautā, kad nākušies video. Es pats nezinu, to es toši nevarēšu atbildēt, jo nezinu, kad atkal būs laiks, bet nu, te jau redzēs, kā tā gadījumā, paldies, ka noskatījies, spēr laiku, padalies un tiksimies nākošajā video.